Labvakar, mīļie institūta kluba biedri, draugi. Šajā vakarā pavisam tuvu Ziemassvētkiem mēs apstāsimies pie šīs bezgalu nozīmīgās tēmas – klusuma. Pēc pārāk ilgas uzkavēšanās spilgtā gaismā jūs sajūtat vajadzību pēc krēslas. Jā, varbūt pat sajūtat tumsas skaistumu. Pēc ilgstošas dzīves troksnī jūs iemācāties novērtēt klusumu. Klusums ir lielā trūkstošā komponente pēc garās dzīves trokšņa kultūrā. Kāpēc mūs uzrunā Ziemassvētki? Ne tikai ar savu tiešo vēsti par Jēzus piedzimšanu, kas daudziem, diemžēl, varbūt nav viegli saprotama, bet tie savādā kārtā atklāja iespējams vienu no jaudīgākajām un vienlaikus vienkāršākajām metodēm, kā nonākt pie dziļākas sevis un savas dzīves apjaušanas. Ir jāapklust. Vienkārši jāapklust. Un jāpievērš uzmanība tam, kas manī notiek klusumam. Ziemassvētku svinēšanā es sajūtu mūsu visu ilgas pēc klusuma. Pēc klusuma, kas ir spējīgs atklāt svarīgāko. Tas patiesībā ir klusums, kas mūs šeit visus aicina. Klusums atvers pamazām. Sākumā tas var likties traucējošs vai uztraucošs. Varbūt tāpēc klusumu īsti novērtēt iemācamies tikai nereti dzīves vidū. Pirms 12 gadiem, kad mēs ar Ingu pārcēlāmies dzīvot uz Elijas namu Lūžņā, es zināju, kas ir klusums. Es pazinu meditācijas klusumu. Bet Lūžņa man iemācīja, ka klusums nav tikai stāsts par meditāciju. Es mācījos veidot apzinātas attiecības ar klusumu. Es ar pārsteigumu atklāju, ka ir iespējamas aktīvas un dinamiskas attiecības ar klusumu. Es to sauktu par aktīvo klusēšanu. Nonākot aktīvā klusēšanā, manī dzimst labākās domas un idejas, jo tām ir dota telpa. Patiešām manas labākās atziņas, ja tādas man vispār ir, patiesībā nākušas no un caur iekšēja klusuma brīžiem, no nedomāšanas vairāk nekā no domāšanas. Teoloģijā to mēdz saukt par žēlastību, kas vienmēr nāk tieši tā, no nekurienes, no klusuma un tukšuma. Tas vienlaicīgi esi tu un tomēr kaut kas lielāks nekā tu. Kas iespējams ir iemesls, kāpēc cilvēki garīgās pieredzes virsotņu brīžus aprakstījuši divējādā veidā, gan kā avotu, kas izlaužas no dziļumiem, gan kā balodi, kas nolaižas no augšienas. Dažreiz tā ir dziļumu atvēršanās, un dažreiz tā ir kā augstumu nolaišanās, bet vienmēr tā nāk no klusuma, kas lielāks par tevi, kas apņem tevi, kas plešas tevī un galu galā spēj izpaust šī mirkļa dziļāko patiesību. Es zinu, ka līdzīga pieredze ir manam draugam un kolēģim Uldim Pīlēnam, viņa klusuma nedēļās Grīzbahā, kopā ar lēnu iešanu ar 5 km/h. Bet es vēlētos šovakar pie dažiem klusuma aspektiem pakavēties sīkāk. Kad mēs sakām klusums, mēs nedomājam absolūti klusu apkārtējo vidi. Ļoti reti ir iespējams radīt perfekta klusuma nosacījumus, no apmēram kā tagad. Ap mums vienmēr brauks mašīnas, skanēs putnu balses, ēkās sīks vecas caurules. Klusums ir apziņas kvalitāte, esības veids, vai atvērta klātbūtne pasaulē. Praktizējot klusumu, mēs neignorējam ikdienas dzīvi,
kurā savās galvās un ķermeņos sastopamies ar domām un emocijām. Klusuma praktizēšana mums ļauj nevērtējoši uztvert realitāti. Atvērtība klusumā mūsu dzīves uztveri dara smalkāku un dziļāku. Visas pasaules reliģijas atzīst, ka nav pārliecinošākas un iedarbīgākas garīgās prakses, kā apzināts un mierpilns klusums. Richards Rors pat apgalvo, ka praktiskā un eksistenciālā līmenī dziļš klusums un Dievs tiek piedzīvots kā viens un tas pats. Domāju, mēs visi laiku pa laikam pamanām, cik grūti mums šajā pasaulē vienam ar otru saprasties. Iespējams, vienīgais ceļš, kā šo krīzi šķērsot, ir mācoties no jauna novērtēt šo brīnišķīgo, bet šķietami nenozīmīgo praksi, ko saucam par klusumu. Kā sacījis franču filozofs un mistiķis Blēss Paskāls, viss cilvēku ļaunums nāk no mūsu nespējas klusi nosēdēt krēslā pusstundu. Varbūt viņš ir pārspīlējis. Bet ja mēs pirms dažiem mūsu dzīves nozīmīgiem lēmumiem varbūt būtu mazliet ilgāk paklusējuši, droši vien daudz, kas mūsu dzīvē šodien būtu savādāk. Un droši vien pasaulē būtu drošāk dzīvot, ja mēs zinātu, ka lielvalstu vadītāji pirms lielu lēmumu pieņemšanas ir spējīgi vismaz pusstundu pasēdēt krēslā. Klusumā. Tas nav tikai stāsts par dziļāku redzēšanu, bet iespējams, ka kaut ko patiešām jēgpilnu varam pasacīt tikai pēc klusuma un noklusuma. Es tiešām domāju, ka cilvēkiem, kas neprot klusēt, parasti arī nav ko īsti teikt. Klusums ir kā liels aizsprosts, kas ir spējīgs akumulēt enerģiju, kas vēlāk ļauj nonākt tālāk un dziļāk nekā iepriekš. Klusums ir ne tikai kaut kas apvārdiem vai aiz tēliem un notikumiem, tām pašam ir sava dzīve. Klusums ir kā būtne ar gandrīz fizisku identitāti. Klusums ir realitātes pats pamats. No tā visa esamība nāk, un tajā visas lietas atgriežas. Ja mēs neiemācamies, kā klusumā nonākt, dzīvot un palikt, tad viss pārējais vārdi, notikumi, attiecības, identitātes kļūst samērā virspusīgas, bez dziļuma vai konteksta. Tad dzīves jēgu mēs meklējam ārējos notikumos, kas izraisa aizvien lielāku vajadzību pēc mākslīgas stimulācijas, lai mūsu garlēkotajā eksistencē ienāktu kāds dzīvīgums. Mēs esam apdraudēti kļūt par tukšu čaulu, ar aizvien mazāku saturu un niecīgāku saskari ar dziļumu un realitāti, kur plūst patiesās dzīvības straumas. Klusums mēdz cilvēkus biedēt. Šķiet, ka mūsdienu trokšņa kultūra baidās no klusuma kultūras. Esmu, piemēram, sastapies ar situāciju, kad cilvēks pirmo reizi meditācijā pavadīs vienu stundu, to noslēdz ar bailēs nosvīdušu pieri. Tas taču ir tik biedējoši vienu stundu pavadīt klusumā vienam pašam ar sevi. Izvairīšanās no klusuma neapšaubām ir izvairīšanās no sevis, bet vienlaikus no patiesības un brīvības. Viens no brīvības mācīšanās veidiem ir apturēt vērtējošo domāšanu un tikai skatīties. To burtiski nozīmē latīņu vārds kontemplāte. Tikai skatīties vai tikai būt. Atļaujiet sev pamest savu galvu, atlaist savus skaidrojumus un drošības, kas pārāk bieži padara nevajadzīgu personisku klausīšanos, gaidīšanu, meklēšanu vai lūkšanu. Klusumā un vienatnē mēs beidzot varam satikt paši sevi, mūsu sajūtas, vajadzības, tieksmes, reakcijas, un varam atgriezties pie sejas
kas mums bija pirms mēs piedzimām, kā mēdz sacīt dzenmeisteri. Kas es biju? Kas es esmu? Iekams es kļuvu skolotājs, vīrietis, latvietis vai vienalga, kas es esmu? Un pirms tam, un vēl pirms tam. Šī iegrimšana esības klusuma kailumā ir brīdis, kur Dievs mūs var satikt un mācīt visspēcīgākajā veidā. Mēs atrodamies vietā, kas kultivē klusumu – bibliotēkā. Un tas atgādina, ka klusums ir trešais vienmēr nepieciešamais sarunu biedrs, gan runājoties ar otru cilvēku, gan atverot grāmatu. Tas ir trešais elements, kas savieno skatītāju ar to, ko tas redz, gluži kā svētais gars. Vai esat pamanījuši, ka klusums vienmēr visu padara lielāku, dziļāku, pacietīgāku, līdzjūtīgāku? Protams, pats klusums nedara neko, bet tas ļauj dzirdēt un uztvert. Dziļa klusuma praksa ļauj mums redzēt kopainu, raudzīties līdzjūtīgi un tik godīgi, ka kļūstam pārsteigti paši par sevi. Richards Rohrs raksta, pēc tam, kad esat apguvis māku piedzīvot dziļu iekšēju klusumu, jūs varat drošāk uzticēties savām jūtām un intuīcijai, jo, ja jūsu domas un jūtas nerodas klusumā un nepaliek tā apņemtas, es droši vien ieteiktu jums tām vispār neuzticēties, viņš saka. Jungs ir sacījis, ka cilvēkam dzīves laikā jāīsteno divi ļoti svarīgi uzdevumi. Mums jāiemācās pielāgoties ārējai dzīvei un iekšējai dzīvei. Arī ārējai dzīvei pielāgoties nemaz nav tik vienkārši, lai gan daži ir kļuvuši meisteri šajā jomā. Iekšējai dzīvei nereti mēs sākam mācīties pielāgoties tikai dzīves vidū, un tas ir ļoti grūts uzdevums. Lai veiktu šo otro uzdevumu, nepieciešama vienatne un klusums. Tāpēc klusums ir viens no jaudīgākajiem rīkiem, kas allaž ticis izmantots iniciācijas tradīcijās. Jūs ziniet, ka dažkārt, lai vienkārši sāktos intensīvs pārveides process, pietiek vienkārši nonākt vienatnē un klusumā. Tas neizbēgam izraisa procesu, dažkārt izmisumu un apjukumu. Ārpusē atbalsta nav. Tu esi spiests to meklēt un rast iekšpusē. Cilvēks burtiski tiek iesviests iekšējā pasaulē, kur iespējams satikt savu dziļumu, autoritāti, vadību, gudrību. Vienatne un klusums mēdz izraisīt labu krīzi, dvēseles izlaušanos, piedzimšanu. Tev jāpiedzīvo pilnīga bezpalīdzība, lai satiktu īsto spēku avotu, lai pamostos dzīvei kļūtu par autentisku cilvēku. Vērības pilna uzturēšanās klusumā kopš senatnes ir bijis viens no centrālajiem iniciācijas instrumentiem. Bet bez klusuma mēs nespējam pat īsti lietot mūsu pieredzēto. Jūs esat dzirdējuši, ka cilvēki mēdz sacīt, ka ir svarīgi pēc iespējas daudz piedzīvot. Un tas nav nepareizi. Bet piedzīvot to vēl vajadzētu saprast. Ja tev nav laika piedzīvot to saprast, tad kāda jēga visam tam, ko tu esi pieredzējis? Savukārt, ja tu vēlies piedzīvot to saprast, integrēt, tam nepieciešams laiks, vienatne, vērība un klusums. Tu nevari dzirdēt klusumu, bet ar tā palīdzību tu dzirdi. Tu nevari satvert klusumu, tas satver tevi. Klusums ir sava veida domāšana, kas nav domāšana. Tā ir sava veida domāšana, kas galvenokārt redz, uztver. Klusums ir sava veida alternatīva apziņa. Tā ir inteliģences forma, zināšanu forma,
viņpus ķermeniskajām zināšanām vai reakcijām. Tas ir zināšanas veids viņpus mentālai analīzei, ko mēs parasti saucam par domāšanu. Visas lielās pasaules reliģijas savos augstākajos mistiskajos līmeņos atklāja, ka mūsu ikdienas domāšanas veids, ko lielākoties nosaka impulsīvas vēlmes, ir jārelativizē un jāierobežo, jeb tas mūs pārņem, vedot pie sākotnējās plašās esības dievā un sevī zuduma. Jā, nepieciešamā kārtā vārdi ir dualistiski. Tā ir vārdu funkcija. Vārdi atšķir to no tā, un tas ir labi. Bet klusumam piemīt brīnišķīgā spēja, ka tam nav nepieciešams nošķirt to no tā. Klusums spēj saturēt kopā neiespējamo, klusējošā, ciešā, tantriskā apskāvienam. Klusums, specifiski mīlošs klusums, vienmēr ir neduāls. Un tas ir tā lielākais slepenais spēks. Max Picards saka, cilvēka gars pieprasa klusumu tikpat lielā mērā kā organisms pārtiku un skābekli. Un viņš turpina, ego iegūst to, ko grib ar vārdiem. Dvēsele atrod to, kas tai nepieciešams, ar klusumu. Savukārt Roberts Sardello uzsver, klusums zina, kā paslēpties. Tas dod mazliet un raugās, ko mēs ar to darām. Steidzīgiem, manipulatīviem cilvēkiem klusums ir grūti panesams. Tas ir kā spīdzināšana. Tāpēc viņi nekad neiegūst vairāk. Un Sardello turpina, taču klusumā viss parāda savu dziļumu. Un mēs konstatējam, ka arī mēs esam daļa no visa tā dziļuma, kas mūs apņem. Visbeidzot, Ričards Rors saka pārdomu vērtus vārdus. Kad mūsu iekšējais klusums patiešām spēj atvērties lielajam klusumam, kas ieskauj visu pārējo, mēs kļūstam gudri. Kad šie divi klusumi, mans iekšējais klusums un lielais klusums ap mani, savienojas un paklanās viens otram, mēs nonākam trešajā zināšanu dimensijā, ko daudzi sauc par garīgo inteliģenci vai Kristus prātu. Nav brīnums, ka klusums ir visu pasaules reliģiju garīgo disciplīnu pamats. Lai gan kā tādu to spēj novērtēt tikai nobrieduši un dziļu garīgu pieredzi sasnieguši cilvēki. Varbūt klusuma trūkums un pļāpāšanas pārpilnība ir galvenais iemesls tam, kāpēc daudziem cilvēkiem ir tik grūti atrast vietu reliģiskās kopienās. Atceraties, ka lieldienu tikšanās reizē aprīlī mēs runājām par cilvēka dzīves viduskrīzi jeb viduspārēju. Uz brīdi atcerēsimies pusmūža krīzei raksturīgos simptomus – apnikumu, atkārtotu partneru vai darba maiņu, ļaušanos atkarībām, destruktīvām domām vai rīcībai, depresiju vai trauksmi. Šādi simptomi vēsta, ka cilvēka dzīvē ir nepieciešamas būtiskas pārmaiņas. Sākumā mēs mēģinām atrast glābiņu ārpasaulē, cilvēkos, nodarbēs, priekšmetos. Taču patiesība ir vienkārša. Tas, kas mums noteikti jāsatiek, ir atrodams sevī. Bet lai tu varētu sekmīgi šķērsot dzīves viduskrīzi jeb viduspārēju, ir nepieciešams klusums. James Hollis uzsver, tas nepieciešams, lai spētu īstenot trīs uzdevumus. Lai mēs mācītos vienatnes jēgu, pārspētu bailes no savas dvēseles džungļiem un atrastu savu dziļāko vilkmi vai kaislību. Tos es vēlētos paskaidrot sīkāk. Dzēniece Marianna Mūra ir sacījusi savādus vārdus. Vislabākās zāles pret vientulību ir vienatne. Ko viņi ar to domā? Kāda ir atšķirība starp vientulību un vienatni? Mūsu pieminētais Paskāls uzskatīja, ka
āksta amats tika izgudrots tāpēc, lai novērstu karaļa prātu no vientulības. Tātad liela daļa kultūras, viņš domāja, ir viens liels sarīkojums, lai pasargātu mūs no vientulības, kas spiež sāka domāt par sevi. Taču, lai uzsāktu atlapšanas procesu, cilvēkam ir nepieciešama vienatne. Vienatne ir psiholoģisks stāvoklis, kurā cilvēks aktīvi pievēršas pats sev. Vientulība nomāc, mēs no tās bēgam. Bet vienatne laiku pa laikam ir būtiski nepieciešama katram cilvēkam. Cilvēki tik ļoti baidās no vientulības, ka visiem spēkiem turas pie briesmīgām nožēlojamām attiecībām un mūsu ierobežojošām saistībām un amatiem, lai tikai nebūtu jāriskie ar palikšanu vienam pašam. Bailes traucē mums nodibināt ārkārtīgi svarīgo kontaktu ar sevi. Lūk, kad vairs nejutīsimies vientuļi, būdami vieni, mēs būsim apguvuši vienatne. Ja mēs baidāmies būt vieni, ja baidāmies no klusuma, mēs nekad nespēsim patiesi pievērsties paši sev. Tāpēc katru dienu ir vērts atvēlēt laiku, lai rūpīgi ieklausītos sevī, atslēdzoties no ārējām norisēm un pievēršoties iekšējiem procesiem. Taču vienatne visticamāk nav salda miera baudīšana. Vienatne un klusums tevi neglābjami aizved tavas nepieredinātās dvēseles džungļos. Tajos mājo tādi mošķi, kā zaudējuma sāpes, sēras, šaubas, depresija, izmisums, trauksme, vainas un nodevības izjūta. Ir nepieciešama drosme, lai uzsāktu izskaidrošanos ar savas dvēseles džungļu iemītniekiem. Bet tikai tas mūs ved pretī dziedināšanai un tik nepieciešamajai savas dzīves pieņemšanai. Tur ir ne tikai draudi, bet arī iespējas, ne tikai slimības, bet dziedināšana. Kad Džozefam Kembelam jautāja, kā cilvēkam būtu jādzīvo, viņš mēdz atbildēt, jāseko savam priekam. Viņš saprata, ka mēs pārsvarā nedzīvojam savu dzīvi. Citi autori šo pašu domu formulējuši vārdos, jāseko savai lielākajai vilkmei vai savai kaislībai. Es zinu, ka kaislība ir pārprotams vārds latviešu valodā, un tomēr šajā gadījumā mums ir jālieto tieši šis vārds. Mūsu lielākais ienaidnieks nav citi cilvēki, bet bailes. Bailes pašiem no savas esības dzīlēm. Mēs bīstamies no saviem dziļumiem un nereti no dziļākās vilkmes vai kaislības sejušanas. Bet varbūt vairāk mums būtu jābīstās no nenodzīvotas dzīves. Ko tad nozīmē sekot savai dziļākajai vēlmei vai kaislībai? Uz to Hollis atbild ar dažiem teikumiem. Viņš saka, ja tu atsakies sekot savai dziļākajai vilkmei, tu riskē nodzīvot dzīvi bez dziļuma. Lai gan kaislība apdraud kārtību, paredzamību un reizēm arī veselo saprātu, caur to izpaužas dzīvība. Cilvēks nevar pietuvoties dievišķajām esības dzīlēm, ja neriskē izjust dzīvi visā tās plašumā. Dziļākās vilkmes vai kaislības atrašana un sekošana tai veicina cilvēka tapšanu par autentisku cilvēku. Un svarīgi atcerēties, ka šajā noslēpumainajā pasaulē mums netrūkst palīdzības. Mums ir piesātināta, skanīga, iekšējā pasaule vai bezapziņa, kas uzrunā mūs gan caur ikdienas dzīvē ievītām zīmēm, gan caur sapņu tēliem. Vajag tikai drosmi un disciplīnu diendienā ieklausīties, kas manī notiek. Ja spējam uztvert un integrēt apgūto, mēs nejūtamies vientuļi, pat būdami vienatnē. Ja mums izdodas apgūt iekšējo dialogu, mēs iegūstam saikni ar dvēseles pasauli. To saikni, kuru senatnē sniedza senie mīti,
Mēs pieredzam to, ko zināja visi mūsu senči. Tumsā spīd gaisma. Klusums prot runāt. Klusums ir Dieva valoda. Jo tas vārds, kas bija iesākumā un caur ko viss ir radīts, vislabāk ir sadzirdams klusumā. Ja mums pietiek drosmes un disciplīnas vērties iekšup un piedzīvot lielo dvēseles dialektiku, mēs atgūstam savu vietu bezgalībām. Par noslēpumiem var runāt, ar bezgalību var tikai klusēt. Mums tikai ir jāiemācās ar klusumu draudzēties. Kā? Oto Šarmers iesaka vingrināties katru rītu. Jo rīta klusumā tu visvairāk esi tu pats. Bez piejaukumiem no malas, atvērtā, labvēlīgā vidē. Rīta vingrināšanos klusumā Šarmers saka, var pielīdzināt mirklim, kad tikko izskanējis simfonijas pēdējais akords un vēl nav sākušies aplausi. Tajā mirklī visa tava būtne vēl atbalso mūziku, rezonē ar mūziku. Un līdzīgi ir no rīta, kad pamosties, tava būtne aizvien atbalso vārdos neizsakāmo dziļā naktsmieru mūziku. Šo laiktelpu nevajadzētu uzreiz pazaudēt, bet attīstīt spēju tajā ieklausīties, lai tā atbalsotos viscaur dienas gaitām. Vingrinājumi var būt dažādi, taču Šarmera svarīgākais ieteikums ir mēģiniet katru dienu iesākt klusumā. Lai pirmā dienas stunda vai pusstunda norit klusumā. Viņš saka, nelietojiet viedtālruņus, neieslēdziet datorus, TV vai radio. Ārēju stimulu troksnes pirmajā stundā pēc pamošanās nogalina iekšējo klusuma telpu. Mēs, protams, zinām, ka mirkli vēlāk mums būs jālūkojās visos iespējamajos ekrānos un jāiekļaujas dzīves virpulī. Taču mēs vienmēr esam gatavāki dzīves neparedzamībai, ja diena ir iesākusies ar klausīšanos klusumā. Varbūt tam vēl varētu pievienot mudinājumu. Reizēm, braucot automašīnā, neieslēgt radio. Pēc apzinātas vēlmes skatīties konkrētu raidījumu, neieslēgt televizoru. Katru brīvo brītiņu, ja nu tāds jums gadās dienas gaitā, nesērfot viedtālrunī vai datoram. Pirms kārtējās piezīmes izsacīšanas brīdi paklusēt. Ierobežot lietot visus plašsaziņas līdzekļus. Doties vienatnē garās pastaigās bez austiņām. Un pirms runāt. No sirds telpas ieklausīties citos. Reiz kādā intervijā komponists Pēteris Vasks sacīja, ka visskaistākā mūzika ir klusums. Par klusuma nozīmi savā dzīvē stāstījuši daudz izcili mūziķi. Es dalīšos tikai ar vienu stāstu. Proti izcilais diriģents Maris Jansons reiz atcerējās, ka Rastropovičs viesojoties Minhenē, viņam izstāstīja kādu neparastu savas dzīves notikumu. Proti, reiz samērā vēlu vakarā Rastropovičam piezvanīja viņa lielais skolotājs Šostakovičs un uzaicināja ciemos. Vakars bija diezgan vēls. Nemirkli nevilcinādamies Rastropovičs devās ceļā. Kad viņš ieradās pie skolotāja, tas viņam lūdza apsēsties, un Rastropovičs stāstīja, viņš neko nesacīja. Mēs klusēdami sēdējām istabā. Laiks ritēja, klusums turpinājās. Man bija nērti kaut ko jautāt un šo klusumu pārtraukt, Rastropovičs piebilda. Viņa nosēdēja klusumā ļoti ilgi. Vēlāk uzmetot acis pulkstenim, Rastropovičs redzēja, ka ir pagājušas 45 minūtes. Tad Šostakovičs piecēlās un sacīja milzīgs paldies uz redzēšanos.
apkāpa savu viesi un neko nepaskaidrodams palaida mājās. Varbūt šis reālais notikums mums sniedz kādu nojausmu par to, cik klusums ir reāli vajadzīgs ne jau tikai katram cilvēkam atsevišķi, bet arī attiecībās, arī esot divatā. Noslēgumā es vēlos vēlreiz atgriezties pie Ziemassvētkiem. Ziemassvētki ir klusuma svētki. Pazīstamais Lūkas evaņģēlija teksts atklāja, ka Jēzus piedzimšanas notikums sākas un beidzas klusumā. Vārdam kļūstot par miesu, netiek pasacīts neviens pats vārds. Ne Marija, ne Jāzeps šajā notikumā nepasaka nevienu pašu vārdu. Tas, protams, nenozīmē, ka viņa notiekošo dziļi nepiedzīvo tieši otrādi, bet vienkārši pats lielākais Dieva ienākšana mūsu esībā nenotiek runājot. Jā, jaunā derība stāsta, ka cilvēku vietā runā eņģeļi, bet iespējams eņģeļi mūsu dvēseles dzīlēs runā vienmēr, taču tos sākam dzirdēt tikai apklustot. Cik to ir svarīgi pamanīt, ka lielākā Ziemassvētku zīme ir nevis dziļdomīgus vārdus sakošs gudrais, bet klusējošs bērns. Bērns, kas vēl neprot runāt. Dievs apjukušas un izbiedētas pasaules vidū nenoliek gudru ekspertu, lai mēs klausītos viņa vēl gudrākajos komentāros. Nē. Mēs pārsteigti raugamies uz kādu, kas vēl nemāka runāt, lai atklātu gudrību klusēšanām. Lai mums, tik ļoti nogurušiem no savas un citu cilvēku runāšanas, mācītu satikt to, kas atrodams viņpus vārdiem. Klusums šķietami ir visvienkāršākā lieta. No patiešām, kas gan tur grūts paklusēt? Tomēr ik viens, kas būs mēģinājis patiesi apklust, zinās, cik tas ir sarežģīti. Paiet ilgs laiks, iekams cilvēks iemācās runāt, vai ne? Taču nereti, vēl ilgāks laiks nepieciešams, lai cilvēks iemācītos klusēt. Tāpēc katram, kas vēlas Ziemassvētku vēsti tiešām satikt, varētu ieteikt mācies klusumu. Protams, klusums nereti ir uztraucošs. Klusums pamodina mūsos apslēpto. Klusums var izraisīt vētru, bet klusums arī dziedina. Mīļa draugi, man šķiet, ka labākais, ko mēs viens otram šovakar varētu novēlēt, lai šajā parasti ļoti aizņemtajā Ziemassvētku laikā vai kaut kad vēlāk. Katram no mums izdotos atrast pietiekami garu klusuma laiku, lai īsti satiktos ar sevi, citiem man svarīgiem cilvēkiem, dzīvi un tās noslēpumainajām dzīlēm, ko mēs saucam par Dievu. Jo tikai apklustot mūsos veidojas brīva vieta kaut kā jauna ienākšanai, piedzimšanai. Mūsu dvēseles, man šķiet, ir tik ļoti pēc tā noilgojušās.